Nauda, sports, politika. Esam izstrīdējušies par budžetiem dažādiem valsts līmeņa, pašvaldību līmeņa, bet nu, arī sportā, protams, budžeta sadalīšana un administrēšana. Olimpiskajā gadā. Nu, tas nav nekas mazāk nopietnis, un tieši tāpēc vārds Raimondam, un viņš ar saviem viesiem par to runās plašāk. Jā, tik tiešām sporta finansējums šajā gadā un arī iepriekšējos gados ir viens no tādiem karstāk apspriestajiem jautājumiem, bet īpaši šajā brīdī, kad sportisti jau ir, vairums jau ir uzsākuši sezonas vai arī gatavojas treniņomtnēm, ir palikuši pagarām bez līdzekļiem, jo no izglītības un zinātnes ministrijas nav, joprojām saņemts finansējums, kas tad arī ļauta sagatavoties un attiecīgi iesākt sezonas. Un šorīt par šo aktuālo tematu runāsim ar Kārli Lēnieku, Latvijas Olimpiskās komitejas ģenerālsekretāru. Labrīt. Labrīt. Un atālināti ar Guntu Vaičuli, vieglēti un arī LOK atlēta komisijas vadītājiem. Labrīt! Labrīt! Situācija visnotaļ ir traka, ņemot vērā, ka sportistiem šobrīd nav pieejama līdzekļu un cik daudz varbūt ir izdevējis pavirzīties šajā jautājumā uz priekšu, jo šis tomēr, kā ir, kā jums zinām, ir olimpiskais gads un lai arī gada sākums, bet tomēr šis finansējums jau ir nepieciešams ātrāk nekā tikai, kā ir varbūt ministrija paudis, ka nu, pamatā, bažām nav pamata. Nu, man grūti komentēt pēc ministrijas domām, ka bažām nav pamata. Es tikai varu nokomentēt reālo situāciju. Tas, kad mēs esam aizdevuši atsevišķām federācijām naudu uz zināmu periodu, kad mums būs kaut kādi konkrēti lēmumi un redzējums arī no izglītības zinātnes ministrijas. Tas ir fakts, to es nevaru noliegt. Vai tā ir normāla situācija? Kopumā, man tā liekas, ka nē, jo sporta sabiedrība un arī atlēti, viena lieta ir tad, kad tev tā nauda atnāk, otrs ir, ka tu esi informēts par to procesu, kā būs, kas būs, un tad tu var arī reiķināties. Nu, šodien mums ir Nacionālā sporta padoma, 2004, kur mēs, nu, personīgi es nekādu dokumentāciju neesmu saņēmis, es tikai zinu darba kārtību, nu, tad man būs iespēja iepazīties un tālāk arī komentēt. Tā kā es vēl joprojām ceru, ka saistībā ar šo mēs esam partneris valstī, mēs esam partneris izglītības zinātnes ministrei uz konstruktīviem lēmumiem un saprātīgu tālāko procesu, lai gala saņēmējs, tai skaitā federācijas un arī sportisti, varētu, teiksim tā, justies komfortabli, un šajā brīdī, kad tik tiešām kvalifikācijas sacensības ir sākušās, un mēs gatavojamies uz to, un sportists gatavojas uz to, ka viņi paredz savus starts Parīzē, nu viņi saprot lietas kārtības. Jā, Gunta, kamēr ministriju kabinetos mēģina saprast, kurā brīdī kas tiek jādara, raugoties no atlēta perspektīvas, kāda šobrīd ir situācija un cik tiešām šī ir nopietna problēma, ņemot vērā, ka joprojām nav parakstīta līguma un ir jau februāris. Jā, labrīt vēlreiz. Mēs droši vien nevaram vispārināt situāciju uz visām federācijām, visiem sportistiem, jo ir jau minēts tas, ka šī situācija nav īpaši unikāla, tas ir bijis arī iepriekšējos gados, bet vienlaikus jāpiekrīt, ka pat ja tas ir bijis arī iepriekšējos gados, tā nav normāla situācija, un mēs par to arī esam runājuši un informējuši izglītības zinātnes ministriju par tām savām bažām un situācijām, ar kādām saskarās sportisti. Ir sportisti, kuri jau laiku zina to, ka viņiem būs jāmeklē gada sākumā finansējums kaut kur citur, un tad, ja viņiem šāds finansējums ir pieejams, viņi to arī izmanto, un tāpēc nu, faktiski varbūt nejūt šo pārējais periodu. Bet ir situācijas, jā, ka tas tiešām ir apgrūtinoši, un trakākais tajā visā noteikti ir neziņa, jo pat, ja tu esi aizņēmies naudiņu, tev būtu jāzina, ka tu viņu varēsi atdot, un nu, tieši šo faktu mēs sportisti arī neesam saņēmuši, lai gan pagājušā nedēļā izglītības zinātnes ministri izrādīja tādu vēlmi ar sportistiem komunicēt pa tiešo, un mums arī bija sapulce. Tiesa gan, jā, mēs tikām mierināti, bet konkrētu atbildi tieši par to, kad būs naudiņa, kad mēs varēsim noslēgt līgumus, mēs nesaņēmām, un ļoti, ļoti ceram, ka sporta organizācija spēja arī atrast kopīgu valodu ar IZM un pēc iespējas ātrāk kopīgi to risināt.
Jo mēs zinām to, ka Izglītības zinātnes ministrija ir ķērusies pie lieliem darbiem, un iespējams, ka rezultāts mums visiem būs apmierinošs, bet mēs gribētu lai ir dialogs ar visām pusēm un pēc iespējas konstruktīvākas sarunas. Jā, turklāt, lai cilvēki no malas varbūt nepārprot, nav runa par nezināmu sportistu kopumu, kas pretendē uz šo finansējumu, runa par sportistiem, kas pēc kritērijiem ir tiesīgi saņemt finansējumu gan treņu nometnēm, gan sacensībām un kopumā vispār savam sezonas darbam. Es to pat teiktu, tas ir jāskatās kā kopums, jo mēs nevaram izraut, un man tā liekas, tas ir arī nepareizi izraut ārā to, nu, mums ir individuālie atlēti, kas gatavojas savās kvalifikācijas sacensībās. Teiksim tā, tad mums ir mazās komandas, un mums vēl joprojām ir basketbola komanda, kas arī savā ziņā grib galējo skaidrību attiecībā par olimpisko kvalifikāciju, kas notiks Rīgā. Tā kā, nu, tas ir jāskatās kopumā, jo ātrāk mums ir skaidrība, viens ir olimpiskai komitejai, bet otrs ir, nu, visiem iesaistītajām pusēm, visiem sporta veidiem vasaras, primāri vasaras sporta veidiem, nu, kādi spēles noteikumi 24. Gadā? Nu, jo ātrāk mēs to uzzināsim, jo līdzīgi kā Gunta jau pieminēja, nu, šī neziņa beigsies un mēs atgriežamies tam, kam mēs gatavojamies. Jā, vai šāda komunikācija nesūta signāli, ka tomēr sporta departaments izglītības ministrijā no šo savu kapacitāti varbūt kaut kur īsti varbūt netiek galā ņemot vērā, ka tā varbūt tā un tieši ministrijas paspārnē, bet tieši kā departaments, un tur varbūt rodas kaut kādas problēmas. Es negribu, jā, mēs esam lasījuši, ir dažādas izmaiņas, bet tas, kad ir izmaiņas, tas neaptur darbu, nu, un tas nav... teiksim tā, aizbildinājums tam, kad kaut kādas lietas nenotiek paredzētajos laikos. Man liekas ir tā, ka ja mēs virzamies pēc plāna, gribam saņemt kaut kādas atbildes, nu, tad mums ir arī zināmas tiesības viņas saņemt, jo mēs jau prasam tikai skaidrību. Tas, kad kā un cik daudz, tas ir jautājums, par ko mēs iepazīsimies, un tad mēs sāksim diskutēt. Bet šobrīd jau gribas lielā, teiksim tā, skaidrība lielos vilcienos, jo, kā jau es minēju, sacensības ir sākušās, atsevišķi sporta veidi ir aizbraukuši, citi vēl gatavojās, darbs notiek, nu, un Parīzes spēles ir, vairs jau nav tik tālu, ir pusgads līdz viņām palicis. Gunta, jā, par šo praktisko pusi, cik tiešām tas ietekmē sportistus šajā sezonā, tos ar tie, kuri gatavojas vai nu Parīzes olimpisko spēļu kvalifikācijai vai vispār olimpisko spēļu dalībai, nu šī neziņa par finansējumu, par to, kurā brīdī tu varēs atdot un cik tas liela, varbūt šo mentālo pusi arī aizņem? Nu, es, kā jau teicu, tas nav attiecināms uz visiem sportistiem, un man personīgi šajā situācijā viss ir skaidrs, jo man ir ziemas sezona, un es šobrīd aizvedu sacensības tepat Latvijā un arī tuvākajās valstīs, bet tiem sportistiem, kuriem kvalifikācija sacensības, piemēram, ir kaut kad pavasara sākumā, viņiem šobrīd ir jāizveda diezgan nopietnas treniņu darbs. Un šis treniņu darbs visbiežāk tiek aizvadīts ārzemēs treniņu nometnēs, un gluži vienkārši ir piemēri, ja, kad sportists jau sestajā vai kaut janvāra sākumā saistās lidmašīnā, brauc uz treniņu nometni, aizvada tur 3 nedēļas, atgriežās mājās, ir nedēļa mājās, tad saistās lidmašīnā, lidos nākošo nometni. Un, protams, ka jūs saprotiet, ka uz šīm nometnēm ir jāpērk avio biļetes, ir jāmaksā par viesnīcu, ir jāmaksā par treniņu vietu, infrastruktūru, arī līdzekļiem. Un neviens to tā teikt, neviena kompānija neatļauš šo rēķinu samaksāt pēc 2 mēnešiem. Respektīvi, tā naudiņa ir vajadzīga šeit un tagad, un pat jau federācija spēja saviem līdzekļiem to kaut kā finansēt, tas ir jauki, bet es domāju, tad atkal federācija pēc kaut kāda brīža rodas jautājums, ka tad šī nauda atgriezīsies, jo tā nav neizsīkstoša. Tā ka tam ir ļoti, ļoti praktiski redzamas problēmas, kuras ar kuriem sportisti saskarās, un par to, vai tas ietekmē mentālo pusi, es domāju, tur pat nav ko komentēt ar diezgan liels stress, nepārliecinātība, nedrošība un patiesībā tāda arī bezspēcība, zinām. Tas ir tas, kā es domāju, sportisti jūtās šādās situācijās. Bet
Protams, tie nav visi sportisti, bet par cik ir atsevišķi gadījumi, tāpēc mēs par to arī runājam un tāpēc mēs arī esam, jo mēs gribam parādīt un pārstāvēt sportistu problēmas, jo nu, visbiežāk jau viņi visdrīzāk ar tām arī samierināsies un palīdzēs. Gunta jau minēja, ka bija komunikācija ar ministriju. Ir kaut kāda praktiska soļa paspērt uz priekšu, lai šo situāciju uzlabotu vai atrisinātu? Es domāju, ka šodien viņa visticamāk arī atrisināsies. Bet ir ilgtermiņā, lai, kā arī Gunta minēja, ka tas jau gadu no gada, lai nenākas varbūt kāpt uz tiem pašiem grābakļiem. Teiksim tā, atrisinam šī gada jautājumu, un tad mēs varam risināt par to, kāda ir procesa kārtība, lai mēs nākamgad neataptos tieši tādā pašā situācijā. Pagājušais gads bija īpaši, jo bija tehniskais budžets valstī, bija nedaudz savādāk, bet nu, tam procesam ir jāsakārtojas un pie tā ir jāpiestrādā. Bet papildinot Guntu, tieši tā federācijām, kam ir līdzekļi, ka viņi spēja palīdzēt esošajā situācijā sportistā, bet ir jāsaprot to, ka mūsu kārtība lielā mērā valstī paredz, nu, mēs esam lieli tik, cik mēs esam. Un kad ļoti daudz federācijas ir pēc būtības nu, diezgan atkarīgs arī no šī valsts budžeta par to, lai nodrošinātu viens ir palīdzību saviem labākiem atlētiem, nodrošināt pēc būtības savu veidu, sporta veida asinsriti. Un bez šī valsts finansējuma nu, ir problemātika sastādīt kalendārus, strādāt ar tiesnešiem, treneri, tāpat domāt ikdienas, par to. Ikdienas darbiem. Un te jau nav runa, kad tikai sportistiem. Sportists ir gala saņēmējs, un viņam šobrīd tā ir ļoti aktuāla tēma, un kas ir pilnībā saprotams. Mēs ar Guntu, man tā liekas, arī esam pietiekam daudz par to runājuši. Bet ir jau, ja federācijām arī nav nekāds resurs, kas nav pieņemts no privātā sektora, jo mums uz roku pirkstiem var saskaitīt federācijas, kam ir tāds pietiekam liels privātā sektora sadaļa, ka viņi varētu strādāt un menedžēt šo, kurā brīdī, teiksim tā, nodzēst kādu ugunsgrēku. Tāpēc tas ietekmē visu to šo pirmajā Protams, un tāpēc es ceru, un mēs iesim, diskutēsim, runāsim, un noteikti panāksim kopēju lēmumu, kopējais atkārtojos. Mēs esam tikai sadarbības partners. Un mēs ar lielāko prieku palīdzēsim, lai nonāktu pēc iespējas ātrāk, lai cerams nākamās nedēļas ministru kabinetā tiku pieņemtu, sāktu jau pirmie līguma drafti un mums ir skaidrība. Šodien, piekdienā, iespējams, mums būs jau viss daudz nu, cerams, skaidrāks. Jā. Pieņemot, ka tas tiešām arī šodien tiks atrisināts par vispār kopumā dalību Parīzes Olimpiskajās spēlēs. Vai man tā liekas, es ļoti, ļoti konkrēti arī atbildēju esošajā situācijā. Labākais veids, kā paust savu viedokli, ir piedaloties. Vai ir komunikācija ar Ukraiņas? Varbūt arī Gunta ir komunicējis ar Ukraiņu pārstāvjiem. Kāda ir šī kopējā situācija? Vai Latvija gaida Gunta. Gunta atbild pirmā. Vai Latvija gaida tomēr šo Ukraiņas pozīciju, vai mums jau ir sava pozīcija, ka mēs braucam? Bet mēs taču zinām Ukraiņas pozīciju jau. Nu, līdzīgi, protams, mums komunikācija ir, un jā, Ukraina nav tā kā, nu, tā kā galējo, jo līdz Parīzes spēlēm, nu, kā mēs zinām, katru dienu kaut kas mainās. Bet atkārtojies kopā ar mūsu bloku Skandināviem Baltijas valstīm. Un vēl, jā, mans viedoklis ir ļoti konkrēts. Un tā mēs arī paudīsim savu viedokli ne tikai Latvijā, bet arī pasaules izpratnē. Jo kaut kur nu, būt iespējams vienīgajiem, lai kaut kur paslēptos, nu, tas nu, līdzīgi sportā ir jāiet un jācīnās un jāparāda savus viedokļus. Un man tā liekas, šis viedoklis ir ļoti skaidrs un tas ir piedaloties. Jā, Tīna Graudiņa arī publiski pauzēja paziņoja, ka ir daudz citu skaļāku veidu, kā piedaloties. Mēs varam palīdzēt Ukrainai un paust arī šo savu nostāju. Tieši tā, un nu, atskatoties vienmēr no atlēta puses, vienmēr jau tā piedalīšanās vai nepiedalīšanās varbūt no dažādiem aspektiem, ne jau tikai no šī. Nu, pasaulē ir bijuši vēl arī citi, pirmkārt, citi konflikti, otrkārt ir bijuši citi sportiski, kas vienkārši, nu, nē, es atsakos. Un šī gadījumā es negribu iedziļināties par to, bet visi mūsu sportisti, kas gatavojas, viņi uz to gatavojas, un viņi arī attiecīgi tie, kas būs kvalificējušies, viņi noteikti paudīs savu nostāju, kā viņi jūtās un par ko viņi pastāv, un kādas ir vērtības.
Paldies, Kārli, paldies, Gunta, un cerams, primāri šī akūtā situācija ar sporta finansējumu atrisināsies, un viss, kam tas ir nepieciešams, to starp arī federācijas saņems, un darbs turpināsies. Paldies Protams. Jums. Šādi paldies. Jau.